Izvirzītie valsts prezidenta amata kandidāti turpina viesoties Saeimas frakcijās, risinot pārrunas pirms nākamajā nedēļā gaidāmajām prezidenta vēlēšanām. Šodien kandidātus uzklausīja Progresīvo un Apvienotā saraksta frakcijas un no Saeimas ziņo Ģirts Svirbulis. Partijas Progresīvie virzītā prezidenta kandidāte Elīna Pinto šodien devās uz sarunām pie Apvienotā saraksta deputātiem. Vienlaikus Apvienotā saraksta virzītais kandidāts Uldis Pīlēns pie Progresīvajiem. Pusceļā Saeimas koridoros abi kandidāti uz īsu brīdi satikās. Abas šīs tikšanās gan drīzāk bija tādas pieklājības vizītes, jo gan Apvienotais saraksts, gan Progresīvie joprojām cieši noskaņoti turēties pie pašu izvirzītajiem kandidātiem. Taču gatavi dialogam un sadarbībai ar ikvienu no kandidātiem tā ievēlēšanas gadījumā. Nepiespiestā gaisotnē uzklausījām Progresīvo virzīto Pinto kundzes kā valsts prezidenta kandidāts redzējumu, viņa šo vērtību redzējumu. Tāpat kolēģi iztaujāja jautājumus gan reģionāla griezuma, nacionāla mēroga problēma jautājumus, ko es pirms nāktos prezidentam risināt. Un, es teiktu, tā ļoti, ļoti zolīda mums bija šodien tikšanās. Savspriedām arī ārlietu sektoru, jo, ja gadījumā sanāk tā, ka Pinto kundze kļūtu par prezidentu, tad, protams, man kā Saeimas priekšsēdētājam ne tikai būtu jāizvieto brīžiem, bet arī ļoti cieši sadarbība ārlietās. Līdz ar to man interesē prioritāšu sadaļa. Es uzskatu, ka mēs šodien bijām viensprāts par to, ka valsts prezidentiem ir jāmeklē un jāuzsver tas, kas mūs vieno, nevis šķeļ. Un es redzu labas sadarbības partnerus arī Apvienotās saraksta rindās. Tikmēr Progresīvie iztaujāja Pīlēnu par visplašāko jautājumu loku, sākot no ekonomikas līdz partnerattiecību regulējumam un vardarbības mazināšanai, kā arī prezidenta lomu veidojot pārpartejisku platformu sabiedrības sašķeltības mazināšanai. Ļoti novērtējam atklātu dialogu. Protams, mūsu partijas nedalāms atbalsts ir mūsu kandidātei Elīnai Pinto, bet mēs, protams, vēlam veiksmi visiem trīs spēcīgiem kandidātiem. Esam priecīgi arī, ka šīs vēlēšanas patiešām ir ļoti spēcīgi demokrātijas garšu ar trīs tiešām cienījumiem kandidātiem. Es jau nenācu tagad pārliecināt progresīvos, lai viņi nebalso pa Pinto kundzi, teiksim, bet man liekas, ka bija ļoti, ļoti svarīgi. Mēs arī no savas puses var apstiprināt ļoti, ļoti konstruktīvu sarunu. Atklāta saruna par visām šīm tēmām, kas mūs uztrauc, un ko prezidenta institūcija var darīt lietas labā, lai Latvijas sabiedrība virzītos uz priekšu ar daudz lielāku cerību, ticību par nākotni. Valsts prezidenta vēlēšanas Saeimā plānotas nākamā trešdien, 31. maijā. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.